Šodien Dzindzino raidījumā māksla. Māksla ir pastāvējusi līdz ar cilvēka rašanos. Lai to izskaidrot, ir nepieciešami daudzi desmitu gadu. Bet es centīšos to izdarīt 3 minūtēs. To nav iespējams paveikt, bet galvenais ir mēģināt. Vissenākais mākslas darbs, ko mēs zinām, ir 40 tūkstoši gadus vecs. Tas ir uzgleznots uz alas sienas, un tajā tiek atainots, kā cilvēki medīja dzīvniekus. Vēlāk cilvēki sāka pierakstīt lietas, tāpēc mēs par mākslas vēsturi varam uzzināt vairāk. No šī laika mākslas vēsturē ir saglabājušās māla vāzes, tempļi, dievi, karotāji. Dievi uz vāzēm, karotāji uz vāzēm, dievību kaķi un dievību kaķi uz vāzēm. Viduslaikos māksla bija cieši saistīta ar baznīcu. Cilvēki vēlējās gleznās redzēt realistiskas lietas, tāpēc mākslinieki sāka vairāk zīmēt cilvēkus un dažādus notikumus, lielākoties no Bībeles. Vēlme redzēt un zīmēt īstas lietas pastiprinājās arī nākotnē. Tāpēc mākslinieki, izmantojot matemātiku, izdomāja, kā cilvēku un telpas uzzīmēt tā, lai tie izskatītos tāpat kā dzīvē. Radās jauns mākslas virziens – realisms. Un tad sekojam modernās mākslas laikmets. Radās arvien vairāk jauni mākslas virzieni – impresionisms, ekspresionisms, sirrealisms, dadaisms, kubisms un daudzi citi ismi. Pasaules kari, tehnoloģija attīstība un diženu zinātnieku atklājumi par cilvēku un mūsu prātu atvēra durvis uz jauniem eksperimentiem. Formas, triepieni, krāsu bloki, gaismas spuldzes, pisuāri un nesaklātas gultas kļuva par mākslu jaunajā pasaulē. Arī šodien māksla var parādīties jebkur. Tā ir izlīdusi no gleznu rāmjiem un tā dzīvo uz katra ielas stūra. Māksla ir izteiksmes veids, kas ļauj cilvēkiem atainot ne tikai skaisto, bet arī nejēdzīgo mūsis apkārt. Tagad dosimies uz laboratoriju un par māksliniekiem kļūsim mēs paši. Grūti noticēt, cik daudz var paveikt, izmantojot tikai krāsu, ziepes un pienu. Ielai pienu šķīvī, bļodiņā vai jebkurā citā mīļā traukā. Izvēlies mīļāko krāsu un nosūti to nelielā piena peldē. Iemērc vatas kociņu ziepēs un... Ha! Nedaudz pacietības. Pievieno pienam arī citas krāsas. Tagad gan kociņu ziepēs un skaties, kādas brīnumainas lietas tās spēj paveikt ar pienu un krāsām. Eksperimentē! Izmanto dažādus traukus! Izvēlēs citas krāsu kombinācijas. Tu vari gleznot, kamēr piens vai trauki beidzas virtuves skapī. Michelangelo, Rotko, Da Vinci, Burvītis vai Rozentāls. Tu vari būt jebkas, ko vien vēlies. Lai kļūtu par mākslinieku, nevajag rāmjus, otas, molbertus un citus dārgus piederumus. Pietiks vien ar vatas kociņu, krāsas pudelīti un piena paku. Uhu! Latvijā dzimis un audzis viens no pasaulē visslavenākajiem gleznotājiem Marks Rotko. Viņš pārstāvēja ekspresionisma virzienu, bet laika gaitā viņš izveidoja sev raksturīgu stilu, ko nevienam nav izdevies atkārtot. Viņa darbus
pārdod par vairākiem desmitiem miljonu dolāru. Daļu no šiem darbiem iespējams aplūkot arī Daugavpilī izveidotajā Rotko centrā. Slavenu mākslinieku darbi mūsdienās tiek pārdot par milzīgām naudas summām. Cik veiksmīgi tos izdosies atdarināt mūsu mazajiem ekspertiem. Es šodien taisīju šādu glaznu Van Gogh. Pievienoju klāt mazliet monstrus. Tas mākslinieks viņu ir zīmējis, tāpēc jo viņš ir vienkārši domājis, ko zīmēt, un pēc tie sādā pa logu un gribēju zīmēt nakti. Man viņa izskatās pēc tādas pilsētiņas, kas atrodas kosmosā. Man liekas, ka tur viss notiek jūrā, un man liekas, ka mākslinieks ir domājis, ka tur ir saule, pils, un zem zemes ir teltis, kalni un vētras viesulis un saules. Bāzes, tempļi, dievi, karotāji. Dievi uz vāzēm, karotāji uz vāzēm, dievību kaķi un dievību kaķi uz vāzēm.